Sveiki, sveiki! Nu tā, paturpināsim vēl kādu piemēru pilnās varbūtības formulu. Un mums ir trīs darba galdi. Uz tiem atbilstoši izvieto 50, 30 un 20% no visas darba produkcijas, un darba galda produkcijā var rasties brāķis. Attiecīgi 3, 2 un 1% skatījumi. Bezmazliet, jo vairāk strādā, jo vairāk sanāk saražot brāķi. Kāda varbūtība, ka uz labu laimi paņemts izstrādājums ir brāķis? Un, protams, apzīmējumi. Protams, izmantots pirmais darba galds. Izmantots otrais darba galds un izmantots trešais darba galds. Un jautājums, kāda varbūtība mums tieši nav brāķis? Tātad, ja godīgi, es sākšu tomēr ar to, ka mums ir brāķis. Mums ir sanācis brāķis. Ja? Tā gluži vienkārši. Tātad es zinu šīs varbūtības 0,5, 0,3, 0,2, un es zinu nosacītās varbūtības 0,03, 0,02 un 0,01. Un man jautājums ir, kāda ir varbūtība tam, ka tieši nebūs brālis? Lai to varētu izaicināt, mēs varējām darīt divējādi. Mēs varējām īstenībā pārveidot šīs varbūtības uz 90, 0,97, 0,98, 0,99 un strādāt, bet es iešu otrādo ceļu. Izreikināsim kopējo varbūtību, ka tiešām ir brāķis pēc pilnās varbūtības formulas. Kāpēc atstāju sev tik maz vietas? Tātad 0,5 reizes 0,03 plus 0,3 reizes 0,02 plus 0,2 reizes 0,01. Kas mums te veidosies? 0,015 plus 0,006 plus 0,002. Kopā 0,023, jeb 2,3%. Kas ir ticama? Kā mēs zinām, ka rezultāts ir ticams, tam ir jābūt pa vidu šiem piedāvātajiem skaitļiem. 3, 2 un 1. Tas nevar būt vairāk par 3, tas nevar būt mazāk par 1, tam jābūt kaut kur pa vidu. Un šoreiz tā ir. Un vairāk būs nosvērties uz to pusi, kur ir lielākais biežums. Un vislielākais biežums ir pie 3%, tāpēc ir tuvāk 3% nekā 1%. Un tā arī ir mūsu atbilde. Protams, ka gala atbilde ir tāda, kāda varbūtība, ka tieši nav brāķis. Tad mēs vienkārši no 100% atņemam tos 2,3%. 97,7% ir mūsu atbilde. Lūk tā.